Uzmanību, uzmanību! Pirmo reizi Daugavpilī. Kumho Latvijas Pro Drifta čempionāta 4. posms un AD Parts Drifta kausa 3. posms. Sadarbībā ar Daugavpils pilsētas domi 13. augustā kartodromā Plāzma. Latvijas spēcīgākie drifta sportisti. Daudz dūmu, adrenalīna un agresīvi tandēmu braucieni. Sākums divos dienā, 12. augustā, 20. Parādes brauciens pa Daugavpils ielām. Biļetes visās biļešu servisa kasēs tikai 3 lati. Vairāk informācijas www.lda.lv.